Sadzirdēji ak Dievs manu lūgšanu, un esi nedzirdīgs pret manas sirds nopūtām. Ievēro mani un uzklausi mani, es maldos apkārt savā nemierā. Es nemitīgi smagi nopūšos, tāpēc, ka ienaidnieki trokšņo. Un bezdievīgie plosās, jo viņi izgāž ļaunumu uz mani un apkaro mani savās dusmās. Mana sirds sažņaudzas manās krūtīs, un nāves bailes mani ir sagrābušas. Baiļu trīsas un drebuļi mani pārņēmuši, un šaušalas mani stingzinājušas. Es izsaucos, kaut man būtu spārni kā balodim, es aizlaistos un nomestos, kur man būtu miers. Redzi, es gribētu aizlaisties tālu un apmesties tuksnesī. Es teiktos un meklētu paglābties no bargās vētras, un nav kas iznīcini, kungs, viņu nodomu. Sajauc viņu valodu, jo es redzēju varas darbus un nesaskaņas pilsētā. Dienu un nakti tādas lietas noris arī uz tās mūriem. Un netaisnība un varas darbi notiek tāpat, tās vidū negantība. Ir tās iekšienē pārestība un viltus neizūtās tirgos. Taču tas nav ienaidnieks, kas mani nievā, to es varētu panest. Tas nav mans nīdētājs, kas saslējas pret mani, no viņa es paslēptos. Nē, bet tas esi tu. Cilvēks man līdzīgs, mans draugs un uzticīgais biedrs, ar kuru mīļi satikāmies un kopā gājām Dieva namā. Lai nāve viņus aizrauj, ka viņi dzīvi nobrauc ellē, jo ļaunums mīt viņu namos, viņu sirdīs. Vakaros, rītos un dienvidos nopūtīšos un žēlošos, un viņš uzklausīs manu balsi. Viņš atsvaldinās manu dvēseli no tiem, kas lielā pulkā ir ap mani, un dos man mieru, kā neviens man nespēs tuvoties. Dievs klausīs mani un pazemos viņus, mūžīgais valdnieks, kas no mūžības sēž savā goda krēslā. Taču viņi neatgriežas un nebīstas Dievā. Viņi izstiep roku pret saviem draugiem un lauž savu derību. Gumā kā par sviestu ir viņu mutes valoda, bet sirdī ir kārs. Viņu vārdi ir maigāki par eļļu, bet patiesībā tie ir kaili zobeni. Met savu nastu uz to kungu, viņš tevi uzturēs taisno. Viņš neļaus nemūžam taisnajam šaubīties, bet tu, ak Dievs, iegrūdīsi viņus dziļākā iznīcības bedrē. Asinskārīgie un viltīgie vīri nedzīvos ne pusmūžu, bet es paļaujos uz tevi.